Maize ir patiesi unikāls produkts, jo to var ēst gan pie zupām, gan salātiem, gan arī gatavot no tās gardus saldos ēdienus un arī panējumu. Tomēr vislabāk maizes garšu var izbaudīt apēdot vienu kārtīgu riku ar plānu sviesta kārtiņu virsū. Maiznīca Dinevle savu darbību uzsāka 1968. Gadā, kad tika nodibināts Daugavpils maizes kombināts. Mūsdienās tas pazīstams kā maiznīca Dinella. Šis uzņēmums sāka ražot 40 gadus atpakaļ, un mēs pagājušajā gadā nosvinējām savu jubileju. 40 gadu laikā, kā es teicu, uzņēmums nav apstājies, nav apturējis savu darbību ne uz vienu sekundi. Gan krīzes laikos, 90. Gados, gan šodien uzņēmums strādā un palielina savas jaudas. Šobrīd Dinella ir vienīgais industriālais maizes izstrādājuma ražotājs ar 100% Latvijas kapitālu. Uzņēmums ierindojas Latvijas maizes tirgus līdera trīniekā. Maizes ražošanā tiek izmantotas klasiskās tehnoloģijas, kas izslēdz ķīmisko piedevu klātbūtni. Mūsu uzņēmums arī ar to atšķiras, ka mūsu uzņēmums ir lielākais uzņēmums ar 100% Latvijas kapitālu un gandrīz vai 100% Latvijas izēvielu. Mēs cenšamies atbalstīt savējos, atbalstīt zemniekus, atbalstīt dzirnavniekus. Mēs iepērkam Latvijā izēvielus. Maize uzturā ir produkts, kas jālieto vairāk par gaļas produktiem, par piena produktiem. Tas ir pamatprodukts. Šobrīd maiznīca piedāvā vairāk kā 100 veidu maizes un konditorejas izstrādājumu, dienā saražojot 44 tonnas produkcijas. Šodien ielūkosimies, kā top gardie pīrādziņi. Gatavojot mīklu, svarīgi ievērot pareizu ūdens temperatūru, apmēram plus 26 grādus, lai mīkla mīcīšanas laikā būtu silta. Tā kā mīcīt mīklu ar rokām būtu pārāk laikietilpīgi, uzņēmums ir iegādājies īpašu iekārtu, kas to paveic daudz ātrāk. Mīklas rūkšana ilgst 30 līdz 40 minūtes, pēc tam to sadala lielos gabalos un liek formēšanas mašīnās, kas no tās izveido pīrādziņus un ieliek tajos pildījumu. Iekārta regulē arī pildījumu daudzumu, tādēļ tas visiem pīrāgiem ir vienāds. Mīklai jābūt sulīgai, taču arī tādai, lai ēdot nerastos gumijas sajūta. Ja pēc ēšanas rodas stipras slāpes, mīkla ir bijusi par sausu. Ļoti ilgi meklējam to recepti. Nu, gan meklējam tās vecās vecmāmiņas, saimnieces, kuras mums palīdzēja. Un man arī izdevās izlasīt tādu grāmatu, un tur mēs sameklējam to recepti. Toreiz mēs ķeramies pie tā darba un cepam, degustējam, atkal cepam, degustējam, un galu galā mums sanāca tāds ļoti labs pīrādziņš. Mēs nolēmam, ka mūsu pīrādziņš būtu tāds iegarina ovālas formas, lai viņu ērti paņemt, iekost divas reizes un ķerties pie nākošā. Lai pīrādziņi būtu spīdīgi, tos nosmērē ar olu. Arī to dara automatizēta iekārta, olu izsmidzinot, nevis pārklājot ar rotiņu, kā to dara mājās. Tas nodrošina vienmērīgu pārklājumu un to, ka ola nenokļūst uz apmalēm un nepiecepas. Mazos pīrādziņus cep 260 grādu temperatūrā apmēram 11 minūtes. Vienas minūtes laikā tiek sacepti 60 pīrāgi. Mums patērētā ir gan jaunā paudze, un, protams, ka jaunā paudze tagad treknu produkcionēt. Tas bija tāda problēma, pa cik speki pīrādziņš, viņam vajag būt tas spekis. Un toreiz mēs meklējam risinājumu, griežamies pie gaļas pārstrādes uzņēmumiem un lūdzam viņus pagatavot mums tādu pildījumu. Spekim pievienot vairāk tās kūpinātās liesās gaļas. Ar vienu pīrādziņu mēs apēdam 23 kalorijas. Maizes cepšanas process ir mazliet sarežģītāks un garāks, jo pēc mīklas uzrūkšanas un formas izveidošanas kukulīši uz aptuveni 40 minūtēm tiek ielikti maizes raudzēšanas skapī un tikai tad cepti. Mīklas mīcītājs saka, kāds garastāvoklis, tāds produkts arī sanāk. Labam noskaņojumam ir liela nozīme. Maize ir produkts no sirds. Ja cilvēks ir labvēlīgs ar labu sirdi, un ar siltām labām domām, siltām rokām un labām domām, viņam tā maizīte izdosies. Viens no populārākajiem maiznīcas Dinella produktiem ir kanēļa maizīte ar magonēm, kuras pildījums tiek gatavots uz vietas uzņēmumā un ko patērētāji novērtē jau 40 gadus.